Indekso šobrīd tirgu pazīstams kā pensiju pārvaldītājs. Kompānijas vadītājs Valdis Sīksnis lepojas, ka pāris gadu laikā uzņēmums kļuvis par nozares trešo lielāko spēlētāju un pamatīgi sapurinājis tirgu. Šobrīd to pašu Indekso vēlas arī banku sektorā. Paredzot, ka tuvāko gadu laikā varētu izkarot 4-5% tirgu, kas gan kā prognoze esot ļoti pieticīga. Katrā ziņā ambīcijas mums netrūkst un mēs esam apņēmības pilni dot savu ieguldījumu impulsu pozitīvu konkurences sveicināšanai Latvijas banku sektorā, kas ir ārkārtīgi nepieciešama. Es domāju, jebkura, lai arī neliela spēlētāja ienākšana tirgu ir vērtējama ļoti, ļoti pozitīvi. Kaut gan tajā pašā laikā es varu teikt, arī šobrīd arī ārējas citas valsts, jau tagad tādu nopietnu tirgu spēlētāji arī vērtē Latvijas tirgu kā potenciālu, Baltijas tirgu, protams, kā potenciālu ienākšanas punktu. Lai Latvijā izveidotu jaunu banku, kopš 2014. Gada nepietiek tikai ar Latvijas bankas atzinumu. Gala lēmumu par licences izsniegšanu pieņem Frankfurtē, Eiropas centrālajā bankā. Šis te būs arī Latvijai pirmais pieredzes gadījums, kad sadarbībā ar Eiropas centrālo banku lēmums tiek pieņemts. Gala atbildi no Eiropas centrālās bankas Indekso gaida līdz 22. aprīlim. Tomēr termiņš varētu arī tikt pagarināts, ja centrālajai bankai rastos papildu jautājumi. Ja licenci Indekso iegūtu jau aprīlī, banka darbu varētu sākt vasaras pirmajā pusē. Pēc licences iegūšanas vairs tikai būšot jāsakārto pāris tehniskie jautājumi. Indekso banka plānota kā apvienojums starp tā saucamo fintech nozari, kas apzīmē tehnoloģijās balstītas finanšu pakalpojumus un tradicionālu banku. Indekso plāno, piemēram, izsniegt arī kredītus, piedāvāt citus pakalpojumus, ko fintech kompānijas parasti neveic, bet vienlaikus tai nebūs savu bankomātu un būs tikai viena filiāle Rīgā. Krišs Skairs, Kaspars Markus Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.